Šodien valdības sēdē būs divi ziņojumi. Tad vispirms tiks apstiprināts ziņojums, kas paredz būtisks izmaiņas darbspēka nodokļu politikā, un tad apstiprināsim arī ziņojumu par budžeta likumprojektā iekļaujumiem prioritāriem pasākumiem 25, 26, 27, 28 gadam. Jā, protams, ļoti daudz dažādi viedokļi par to, ko tad valdība ir iecerējies no nākamā gada. Viens konkrēts piemērs, kas arī, teiksim, Finanšu ministrijas mājaslapā parādās, kas tiek attiecināts konkrēti uz pensionāriem. Nu, piemēram, ja persona saņem pensiju 750 eiro mēnesī, tad nākamajā gadā viņa ieguvums būs papildu 50 eiro mēnesī. Savukārt, ja pensija ir 1000 eiro, tad no nākamā gada persona uz rokas saņems par 100 eiro mēnesī vairāk. Nu, mūsu valstī ir ārkārtīgi liels skaits pensionāru, kas saņem mazāk nekā 750 eiro mēnesī. Sakiet, kāds būs viņa iegūmas? Nu, tātad šī te nodokļa reforma paredz ieviest valstī darbspēka nodokļos fiksētu neapliekamo minimumu, un tātad no nākamā gada strādājušiem paredzēts ir 510 eiro, bet šim tik liels nebija. Un tātad pensionāriem ir no 500 eiro, mēs pāriem uz 1000 eiro neapliekamo minimumu, un tātad tas noregulē ļoti svarīgi jautājumu tiem pensionāriem, kuri ne tikai saņem pensijas, bet arī strādā, tātad no šīs nodokļu reformas tiem pensionāriem, kuru kopējais ienākums būs zem 4000 eiro, tie visi būs ieguvēji, tādos skaitļos, kā jūs saucāt. Attiecībā uz pensionāriem, kas ir zemāk par šiem te, tātad, par šo te slieksni, kas saņem pensiju mazāk par 500 eiro, tātad viņiem attieksies pensiju indeksācijas mehānisms. Par to es šodien runāšu arī tuvāk valdības sēdē. Vai tur būs kāds lielāks koeficients nekā tas bijis līdz šim, vai tas būs ierastais, teiksim, pensiju indeksācijā? Viņš būs nedaudz lielāks, jā. Skaidrs, jā. Kā zināms, lai kompensētu darbspēku nodokļu izmaiņu radīto samazinājumu budžeta ieņēmumus, nu plānots pārnest 1% punktu no pensiju otrā uz pensiju pirmo līmeni, nu ņemot vērā, ka rekorda ātrumā tiešām tika savākt nepieciešamie paraksti iniciatīvai pret šo valdības ieceru, ko darīs valdība, ja deputāti tomēr lems citādāk. Nu šobrīd, protams, izskan tas, ka koalīcijas partiju vidū ir vienošanās par šo, bet nu tomēr pastāv iespēja arī, ka Saeimā koalīcijas deputāti var lemt citādāk. Kopumā mēs virzamies uz priekšu šādu, ka mēs esam panākuši politisku konsensus koalīcijā. Tieši tāpatās mēs esam panākuši konsensus ar sociālajiem partneriem. Šādu risinājumu kopā ir atbalstījuši gan darba devēji, gan arodbiedrības, un tas ir par pamatu, lai valdība pieņemtu šādu lēmumu. Arī Latvijas Banka saka, ka šajā situācijā ir optimāls lēmums, īpaši ņemot vērā to, ka viņš ir terminēts uz 4 gadiem, un šo te 4 gadu laikā ir paredzams, ka pirmais pensiju līmenis būs tikpat ienesīgs vai ienesīgāks nekā otrais pensiju līmenis, un nākotnes pensiju saņēmēji no šī neko nezaudēs. Nu, piebildīšu gan, ka banku sektorā ir ārkārtīgi liela neapmierinātība šo iniciatīvu, un Finanšu nozares asociācija šodien sabiedrību informēs par to, kas šajā jautājumā palicis ir neizskaidrots. Bet ja runā par to, kā kompensēt darbspēku nodokļu izmaiņu radīto samazinājumu budžeta ieņēmumos, vai ir pilnībā atmests variants no nākamā gada palielināt PVN? Ņemot vērā patreizējo ekonomisko situāciju, kur ekonomika dēļ Eiropas centrālās bankas politikas pēc būtības stagnē un neattīstās, mēs Finanšu ministrijā uzskatām, ka šis būtu risks, kad mēs samazinātu ekonomikas izaugsmi, ja mēs palielinātu PVN. Un tādēļ mēs uzskatām, ka šis ir labākais risinājums šajā brīdī. Un vēl jāreiz runājam par budžetu, tad, protams, ārkārtīgi svarīga tā daļa ir runāt par ēnu ekonomikas ierobežošanu, un tas šodien arī jums plānē, saprot, Finanšu ministrijā būs prezentācija, diskutēs par to, kā mums soka šajā jautājumā, vai varat ieskicēt, kādi ir jaunākie dati, un vai ir kaut kādi uzlabojumi pēdējā laikā manīt? Nu, manuprāt, jaunā valsts ieņēmuma dienas direktora ļoti apņēmīgi virzās uz priekšu.
Tātad saņemot un apstrādājot banku datus, ir konstatēts ļoti liels skaits personu, kuru patiesi ienākumu neatbilst deklarētajiem, un tie ir vairāk kā 100 tūkstoši personu. Attiecīgi valsts ieņem dienests ar viņiem komunicē, tā ir viena medaļas daļa, tāpat tās tiek apstrādāti arī citi dati, un šeit arī mēs redzam, ka rezultātiem vajadzētu, nodokļu nomaksas rezultātiem vajadzētu būt savādākiem, un tas, vai Latvija virzās uz priekšu optimāli ar ēnu ekonomiku, mēs redzam arī profesoru Saukskungu pētījumos, kur šogad, pagājušajā gadā, viņš saka, ka ēnu ekonomika ir samazinājusies par 3,6%. Tas ir viens no lielākiem rādītājiem pēdējo gadu laikā.